Turpinām panorāmu. Pirms saule atkausēja uz zemi tik tā, lai varētu sākties pavasara sēja, lauku ļaudīm vēl ir laiks kopīgi izvērtēt paveikto, kā arī pārunāt aktualitātes. Platību, tiešmaksājumi, cūku eksporta aizliegums uz Krieviju, zemes kreditēšanas programmu un neizbraucamie ceļi. Zemnieku saimes kongresā visvairāk tika diskutēts tieši par šiem jautājumiem. Zemnieku viedokļos ieklausījās Māja Migla. Zemnieku saima apvieno aktīvākos lauksaimniecības produkcijas ražotājus, kopā vairāk nekā 850 Latvijas zemnieku saimniecības. Šodien zemnieku galvenās diskusijas bija veltītas tam, kā mūsu lauksaimnieku nākotne un konkurētspēja ietekmēs Eiropas Savienības plānotā lauksaimniecības politika. Mums ir visiem spēkiem jāmēģina panākt to, lai mēs būtu līdzvērtīgi partneri ar visiem pārējiem Eiropas zemniekiem. Valsts prezidents Andris Bērziņš, uzstājoties Zemnieku saimes kongresā, izteica pārliecību, ka valsts amatpersonām un zemnieku organizācijām kopīgiem spēkiem izdosies panākt labākus noteikumus platību tiešmaksājumiem, kuri šobrīd saņem vismazāko atbalstu. Runājot par kopējo situāciju Latvijas laukos, Bērziņš atzina, ka tā ir vairāk nekā sarežģīta. It sevišķi jau arī Igaudijas robeža, Krievijas un Baltkrievijas, ka tu šī situācija ir tik nevienkārši palikusi, ka cilvēku skaits tur ir nokrities tik katastrofāli un veidi, kā tur radīt kaut kādu nodarbinātību, godīgi sakot, nav nevienam tādu pietiekami skaidru ideju ne šeit, ne kaimiņu zemēs, ne arī Eiropā kopumā. Lai Latvijā turpinātu pastāvēt lauku un lauksaimniecību, jābūt iespēja vietējam zemniekam savā īpašumā iegādāties zemi, taču izrādās tā šobrīd ir lielākā problēma. Latgalē zemi izpērk zviedri, ļoti masveidā, labā lauksaimniecības zemi izpirkta un tur tiek apmažota un attīstīties zemniekam, vairs nav iespējas. Cik tur saimniecības ir, konkrēti runāju par Zetupes un Lūdzes novadiem, Ciblas vēl, tur divi lieli zemnieki un vairāk nākošiem. Vietas vienkārši nav. 30% konkrēti man ir īpašumā, ko es apstrādāju, pārējie 70% tiek nomāti. Un gribētos jau savu? Nu, protams, jo noma ir noma, tas nav ilgtermiņā nekas pastāvīgs. Protams, nāk ārzemnieki iekšā, viņi pērk ārā mūsu zemi. Un mēs ļoti gaidām valsts atbalstu, lai mēs paši, Latvijas zemnieki, varētu izpirkt zemi un saimniekot savā zemē. Bija nepieciešami divi gadi, lai tomēr valdība nolemtu politiski to, kad ir nepieciešams iedalīt speciāli naudas līdzekļus zemes iegādes programmai, jo mūsu mērķis ir, kad Latvijas zeme, kā ražošanas resurss, ir jāpiedara Latvijas lauksaimniekiem. Vakar mums izdevās ar finanšu ministru vienoties, ka zemes kreditēšanas programma būs, un mēs esam vienojušies, ka divu nedēļu laikā ministru prezidents gaida šo programmu valdībā. Tā kā beidzot tas ir izkustējies līdz tādiem reāliem termiņiem. Kongresa darba gaitā zemniekiem arī tika dot iespēju uzdot jautājumus valsts prezidentam. Tad nu prezidents dabūja dzirdēt gan par neizbraucamajiem ceļiem, kurus zemnieki paši salabot, bet to neatļauj likums, gan par mežu cūkām un briežiem, kas nopost rapšu laukus, pie tam ne jau nedaudz, bet gan simtiem hektāru platībā. Attiecībā uz pārmetumiem kūtrajiem medniekiem prezidentam palīgā nāca zemkopības ministre. Man ir ļoti daudz sūdzības, un es esmu tikusies ar mednieku organizācijām. Acīm redzot, kā jūs teicam, tie limiti, kas ir izdalīti, ir krietni pa mazi. Un šobrīd arī zemnieku saimes pārstāvis ir darba grupā. Mēs jau nav tik vienkārši panākt tādus grozījumus medību likumā, lai varētu būt visas puses apmierinātas. Zemnieku saime šogad nodēvēja par izaicinājumu gadu, kad jāpanāk, lai Latvijas lauksaimniecība būtu konkurētspējīga Eiropas Savienībā. Un pateicoties labvēlīgai likumdošanai un saprātīgai nodokļu politikai, veiksmīgi tālāk spēs attīstīties ražojošas saimniecības un lauksaimniecības uzņēmumu. Māja Migla, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.